Pēteris Lakovskis, geogrāfijas doktors, zinātnieks, kas uzskata, ka zemes resursu izzināšana un pētniecība Latvijai pat kā mazai valstī ir ļoti svarīga. Valsts pētījuma programmas tā galvenā tēma ir tādās tā kā divās daļās, dalās zemes resursu izmantošana un ainavu pārvaldība, bet tā kā tā aktualitāte nosaka tas, ka Latvijā zemes resursi ir viens no tādiem tautsaimniecības stūrakmeņiem arī savā ziņā ļoti nozīmīgs, tad vairāk tieši caur lauksaimniecību, caur mežsaimniecību. Šo nozaru attīstība tiešā veidā ietekmē arī ainavas, tas, ko mēs vizuāli uztveram, šī te zemes izmantošana. To ietekmē ļoti daudzveidīgi faktori, gan tīri tādi fiziskie, fizģeogrāfiskie, sociāli-ekonomiskie, arī zem, kā, iet, teiksim, tā, kā mēs šo zemi izmantojam, cik intensīvi, kādiem kultūraugiem vai kādās nozarēs vai turismam, piemēram, varam viņu izmantot. Un līdz ar to šis tas daudzveidīgais un savā ziņā, lai to novērtētu, ir vajadzīga tāda plaša, holistiska, varētu teikt, pieeja. Aizvien lielāku popularitāti iemanto urbānā lauksaimniecība, kas izmanto ēku jumtus un sienas. Tāpēc Pēterim pašam šķiet svarīgs pētījums par urbāno dārzkopību, kura rezultāti ļaus pārliecināties par pilsētvidē audzētu dārzeņu kvalitāti un šim mērķim piemērotākajiem augsnes maisījumiem. Viens no tādiem pētījuma galvenajiem mērķiem un uzdevumiem sniegt zināšanas un ieteikumus šo zemes resursu ilgtspējīgai izmantošanai Latvijai viennozīmīgi ļoti aktuāli. Nu, viennozīmīgi jāsaka, arī pētnieciskā vide, tāpat kā daudz, kas mūsdienās ir ļoti dinamiska, notiek straujas izmaiņas, un tāpēc jāspēj būt elastīgiem, sekot līdzi visam un pieskaņoties jaunām tēmām, kā piemēram urbānā lauksaimniecība arī mūsu situācijā. Jā, tā ka šie izaicinājumi noteikti jau nemazināsies. Nu, tādī pat laikā ir arī jaunie zinātnieki, tie, kas jau ir tos, ko ir izdevies piesaistīt zinātniskajā darbībā manā vadībā. Jāsaka, Latvijā ir ļoti talantīgi jaunie zinātnieki, un tas būtu tāds noteikti viens no pozitīviem aspektiem, kas dod arī tādu cerību par nākotni.